Čau, mani sauc Aivo Oskis, un tu skaties EHL Latviešu hiti YouTube šovu Pabeidz dziesmu. Šodien esmu Jematos, kur pārbaudīšu apmeklētāju latviešu mūzikas zināšanas. Tā daļa Rīgas! Tā daļa manas Rīgas! Sarežītas! Jā, tu zini! Tā daļa manas Rīgas! Līdz galam nepazītas! Tā daļa manas Rīgas! Līdz galam nepazītas! Būtavā tumā, ko vēl var vēlēties? Vēl var vēlēties! Tuvāku! Tuvāk vēl! Na, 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 kopā būt! Vēl var vēlēties! Tuvāku! Būtavā tumā, ko vēl var vēlēties? Es te atcerošu! Omnibus! Omnibus! Tavā! Seriously? Iebrauc manā dārzā būs! Izbraukā man! Tomātus laikam, ja? Tredīšus un burkānus! Un aizbrauc! Nezināmā virzienā! Tas ir viens! Izbraukā! Man tredīšus! Un gurķus! Esi labākais! Pats labākais! Baigi, smird gaiss! Pats tu labākais! Pats tu labākais! Seko līdzi Pabeidz dziesmu minisērijām EHR TikTok un Instagram profilos, kā arī latviešu hiti Facebook profilā. Visu raidījumu skaties mūsu YouTube kanālā. Čau!